Eirojackpot izlozē tika izlozēti šādi skaitļi. Pirmais – 23. Otrais – 17. Trešais – 21. Ceturtais – 37. Un piektais – 45. Tagad pievērsīsimies papildu skaitļiem. Pirmais papildu skaitlis šovakar ir 9. Un otrais papildu skaitlis šovakar ir 7. Eirojackpot izlozē laimējuši šādi skaitļi: 17, 21, 23, 37, 45 un papildu skaitļi 7 un 9. Kā tad veicies šīs nedēļas Eirojackpot izlozes dalībniekiem? 5 skaitļus un 2 papildu skaitļus šoreiz nav laimējis neviens spēlētājs. Un šeit arī pārējās laimestu grupas un laimesti. Laimestu uzkrājums nākamajai izlozei ir 21 miljons eiro.